Re, viss ēters ir te! No 15. februāra 6 nedēļu garumā biedrība Open Radošais centrs sadarbībā ar saviem draugiem un partneriem publicēs patiesus un nenotušētus jauniešu dzīves stāstus, ko uzklausījuši biedrības darbības laikā. Stāsti būs anonīmi, un tos caur savu sajūtu prizmu izstāstīs sabiedrībā pazīstami cilvēki. Bet šorīt uz sarunu mums pievienojas Open Radošā centra izveidotājs un vadītājs Edijs Klēšis. Labrīt! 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 Sarunas sākumā nedaudz lūdzu plašāk pastāstiet, kas ir šis radošais centrs, tā uzdevuma, mērķi, misija sasniedzamais? Radošais centrs, nu jau ir jāsaka centri, jo šodien darbu uzsāk 17. mūsu centrs. Un, centri ir, nu, kā mēs viņus saucam, drošības saliņas, kuru mērķis ir tātad, nu, dot vietu šiem jauniešiem, kuri tādu vai citādu apstākļu dēļ pavadu laiku uz ielas. Un, ko es izmantojot iespēju, es gribu atkal to pateikt, jo es to visur, kur iespējams saku, kad ir jāsaprot, ka 90% šo jauniešu, kas pavada savu laiku uz ielas, nedara to vienkāršais gara laika. Viņi uz ielas ir tāpēc, ka nu, apstākļi viņus ir piespieduši, un viņiem savā vecumā ir jārūpējās gan par to, ko viņi ēdīs, gan arī, ko viņi ģērks. Un nu, tad mēs viņiem cenšamies nodrošināt gan šo drošo vietu, siltumu, iespēju pagatavot sev ēst, nepieciešamības gadījumā speciālistu palīdzību. Caur mums var tikt arī pie ārstiem viņi, pie ļoti dažādiem speciālistiem. Un, nu jā, tas tā īsumā. Edi, jūs diezgan regulāri arī dalaties ar tādiem ieskatiem, nelieliem stāstiņiem sociālajos tīklos par to, ko jūs dzirdat no šiem jauniešiem, ko jūs pieredzat, ko jūs piedzīvojat ikdienā, satiekot viņus un strādājot ar viņiem. Tie stāsti, tie ir skarbi stāsti, tiešām ļoti skumji un skarbi stāsti. Tā ir realitāte, kuru mēs daudz noteikti pat nemaz nevaram iedomāties, īsti nenojaušam, nu, vai vienkārši arī dažreiz izvēlamies labāk neredzēt, jo tā nav patīkama realitāte. Informatīvā kampaņa, es esmu mēs, mazliet vairāk par to pastāstīt, par tās noris un mērķiem. Es sākšu tā. Tā arī ir lieta, ko es vienmēr un visur saku, kad vislielākā daļa atbildības par šo jauniešu tālākajiem likteņiem un viņu dzīvēm gulstās tieši uz sabiedrības pleciem, jo sabiedrība ir tā, kas viņus nonicina, sabiedrība ir tā, kura nedod viņiem iespējas, bet no otras puses sabiedrībai neko nevar pārmest, jo sabiedrībai tā par nopietnu nekad neviens nav stāstījis, kāpēc šie jaunieši nonāk uz ielām. Un, nu jā, un tad šis akcijas mērķis, šīs kampaņas mērķis ir likt sabiedrībai, mēģināsim mainīt šo viņu attieksmi pret šiem jauniešiem. Jo, nu kā es vienmēr saku, šie jaunieši nav vainīgi pie tā, ka viņi ir tur, kur viņi ir. Teorētiski sociālajiem dienestiem, bāriņtiesām būtu jārisina šādas situācijas, būtu jāpalīdz šiem jauniešiem, jānodrošina gan tā vieta, drošā vieta, gan arī, ja ir vajadzīgas dažāda veida palīdzības. Ko jūs redzat savā ikdienā? Kādas ir iespējas sociālajiem dienestam? Cik vispār ieinteresēti? Cik arī jaunieši ir atsaucīgi tieši ar sociālajiem dienestiem strādāt? Šis nav pilnīgi un galīgi pārmetums sociālajiem dienestiem un sociālajiem darbiniekiem, ko es tagad teikšu. Bet par lielāko daļu šo jauniešu oficiālās iestādes neuzzina. Un, lai saprastu, kāpēc, ir jāsaprot viena lieta. Lai kādu vecāku viņiem nebūtu, dzērāji, narkomāni un tā tālāk, tie ir viņu vienīgie vecāki, kurus viņi mīl un kurus, kā es saku, viņi nekad nemetīs zem tanka. Un jāsāk ir ar to, tas ir jāsaprot. Un vēl jau ir viena lieta, nu nav jau sociālajiem dienestiem resursi, kā viņiem palīdzēt. Jā, jūs jau minējāt, tad ar šodienu 17 centri dažādās Latvijas vietās darbojas. Sakiet varbūt nedaudz plašāk par to, kāds ir tas ikdienas darbs centriem, centra darbiniekiem un arī nu, finansējums. Kur tas tiek gūts? Mums nav darbi. Mēs, tad, es ko es arī vēl gribu uzsvērt, es nestrādāju ar jauniešiem, tad es rādu viņiem vietas, kur viņiem strādāt pašiem ar sevi. Un... Nu, kāda ir ikdiena? Nu, ikdiena ir, jā, nu,
braukāšana apkārt, ja, jo nu, ir produkti jāsagādā finansējumu. Lielākā daļa finansējuma ir ziedojumi. Un šogad gan mēs arī ieguvām saucamās deputātu kvotas, kuras mums, jo mēs citādākā formā, patiesībā pat, lai pildītu, lai varētu funkcionēt un pilnvērtīgi pildīt savas funkcijas, mēs mums citādāk no valsts nevaram saņemt. Jo līdz šim pieņemtajā līdzfinansējuma formā, gan no pašvaldībām, gan no valsts, visu sākās pēc tam personu identifikācija. Šie jaunieši neiet pilnīgi nekur, kur viņi tiek identificēti, pilnīgi nekur. Un tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc oficiālās iestādes par šiem jauniešiem neuzzina. Nu ko, situācija, protams, ir sarežģīta. Tās noteikti ir, tie ir stāsti, kā jau mēs minējām, skarbi stāsti, stāsti, par kuriem daudzi nenojauši vai nekārši negrib zināt. Bet tie ir stāsti, ko jūs izstāstīsiet šajā informatīvajā kampaņā. Tie ir stāsti, kas jāzina mums visiem. Paldies liels par sarunu šeit. Paldies par darbu, ko darāt. Paldies. Paldies jums. Paldies, Edijs Klaišis, radošā centra Open vadī izveidotāja.